Par spīti uzvarai parlamentu vēlēšanās, Igaunijas centristu labējā reforma partija jau kādu laiku ir nonākusi opozīcijā. Valdības koalīcija veido Igaunijas centra partija, kurai līdzīgi Latvijas saskaņai ir noslēgts sadarbības līgums ar Vladimira Putina partiju Vienotā Krievija. Latvijas televīzija tikās ar neseno Igaunijas premjeru pašreizējo Igaunijas parlamenta vicespīkeru Tavīru Eivasu. Viņš ir pārliecināts, ka Igaunijas pagrieziens pa kreisi būs neveiksmīgs un labējie drīz atkal nonāks pie varas. Bijušo Igaunijas premjeru izvaicāja Imants Frederiks Ozols. No jauneklīga un vismaz mediju vidū populāra premjerministra atpakaļ par parlamenta deputātu un ar zināmas pārkārtošanās palīdzību par tā vicespīkeri. Vai veiksmi uzgriezusi jums muguru vai arī tā ir tikai pagaidu situācija? Tiešām domāju, ka tas ir pagaidu stāvoklis un reforma partija atgriezīsies pie varas. Patiesību sakot, lai gan reforma partija uzvarēja parlamenta vēlēšanās pirms pusotra gada, mūsu koalīcijas partneri nolēma mūs pamest un izveidot jaunu valdību. Tā, protams, ir demokrātija. Ja jums ir vairāk nekā 51 vieta parlamentā, tā var rīkoties, un viņi to arī izdarīja. Un tomēr, vai varētu būt, ka ļaudis jūtas noguruši no fiskālām politikām, fiskālās disciplīnas, no tā, ka vairāk vērības tiek bagātajiem un tiem, kam ir, nevis tiem, kam, kā to tagad sauc, nav? Mums bija parlamenta vēlēšanas 2015. Gadā, tātad tikai pirms pusotra gada. Igaunijas reforma partija uzvarēja vēlēšanās. Ja mēs palūkojamies uz labējo un kreiso spēku līdzsvaru, tad nepārprotami uzvarēja labējā spārna politika. Un tā tas Igaunijas politikā notiek jau kādu laiku. Manuprāt, gan igauņi, gan latvieši ir pieredzējuši, ka, lai saņemtu lielākas pensijas un valsts atbalstu, nepieciešama ekonomikas attīstība. Un abas mūsu valstis ir bijušas ļoti veiksmīgas tajā, ja salīdzinām ar citu valstu paveikto šajā 25 gadu pārejas laikā, ja mēs tā varam to saukt. Tieši tādēļ ir augušas algas un sociālie pabalsti. Neviena valsts nevar saviem iedzīvotājiem iedot neko, ko pirms tam nav ieņēmusi nodokļu veidā, un nauda ievācama tikai no reālā ekonomikas pienesuma. Tādējādi ekonomiskā izaugsme ir pamatā arī visām sociālajām politikām. Šajā ziņā esmu stingrs liberāls un cieši ticu, ka jāfokusējas tieši uz ekonomikas attīstību. Ko tādā gadījumā sakāt par pirmajiem soļiem, ko spērusi Ratasa valdība? Nu pat jau daudz zināms par izmaiņām nodokļu sistēmā, labvēlība tiem, kuru ienākums, ja nemaldos, ir līdz 1000 eiro. Ko par to sakāt? Tas nevar, protams, ir pagrieziens pa kreisi, un manā skatījumā tas ir slikti. Kā jau teicu, esmu liberāls un ticu ekonomikas attīstībai, ko nes darba vietas ar augstāku pievienoto vērtību. Un tas nav virziens, kurā darbojas jaunā valdība. Taču esmu pārliecināts, ka vismaz latvieši saskatīs zināmus pozitīvus aspektus šajā politikā. Alus akcīze tiks ļoti, ļoti paaugstināta, un uz Latviju šāda veida iepirkumos dosies vēl vairāk cilvēku. Savulaik, pavisam drīz pēc jūsu pirmās valdības izveidošanās intervēju vienu no tālāk jūsu partneriem, sociāldemokrātu ministriem. Atceros, kā man tolaik teica, ir nepārprotama saikne ar Putinu. Centra partija salīdzināja ar Latvijas saskaņas centru, sakot, ka nē, nekāda sadarbība ar viņiem nav iespējama. Vai pietiek ar to, ka partija tagad saka, līgums nav aktīvs, tas netiek darbināts? Jūs šādam argumentam nepiekrītat, ja pareizi saprotu. Protams, redzat, ja pastāv šāds līgums, bet jūs sakāt, tas jums nekā nenozīmē, tad būtu tikai godīgi šādu līgumu pārtraukt. Mēs visi redzam, ka drošības situācija ir mainījusies kopš laika, kad līgums tika parakstīts. Tas šķiet bija 2004. Vai 2005. Gadā. Tas bija daudzajādā ziņā citādāks laiks, bet pēc 2008. Gada, kad Krievija uzbruka Gruzijai, pēc 2014. Gada, kad Krievija uzbruka Ukrainai un anektēja Krimu, nedomāju, ka būtu loģiski, ja kāda Eiropas Savienības valstī ir šāds līgums valdības līmenī. Latvieši, manuprāt, ļoti labi saprot, kāda ir politiskā situācija. Nila Ušakova partija ir uzvarējusi vēlēšanās, taču saņēmusi skaidru vēstu no visām pārējām partijām, ka līdz kamēr viņa pozīcija ir tāda, kā tā ir tagad, viņi nav gaidīti valdībā. Un vēl pirms diviem mēnešiem tāda bija arī vairuma Igaunijas partija nostāja pret centra partiju. Neskatoties uz to, pieredzējām pārsteigumu. Sociāldemokrāti un pro-patrija piepeši mainīja savu nostāju. Thank you very much. Paldies.